Re, viss ēters ir te! Tikmēr Eiropas zāļu aģentūra šodien solījusi paziņot, kas secināts vērtējot, cik drošas ir AstraZeneca vakcīnas. Kā tas ietekmēs turpmāko vakcinācijas procesu Latvijā? Par to šobrīd mēs arī runāsim plašāk. Esam sazinājušies ar veselības ministru Danielu Pauļutu. Labrīt! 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 Jā, nu viens no variantiem, ka Eiropas zāļu aģentūra pasaka, ka ir droši izmantot AstraZeneca vakcīnas. Vai tas nozīmē, ka jau šodien tiks pieņemts lēmums par tālāku vakcinēšanu ar AstraZeneca vakcīnu arī pie mums? Latvijas atbildīgās iestādes man ir informējusi, ka šodien plāno satikties un uzreiz nekavējoties vērtēt Eiropas zāļu aģentūras sniegto informāciju un atzinumus. Tā kā, nu, es patiesībā ļoti ceru, ka jau šodien varēs pieņemt lēmumu, ka AstraZeneca ir droša un ka tās izmantošana var atsākt. Katrā ziņā vakcinācijas kabinetus mēs būsim gatavi nekavējoties informēt, ka, ja šāds lēmums būs, ka lai var no rītdienas turpināt darbu. Jā, nu Pasaules veselības organizācija ir rekomendējusi turpināt vakcināciju, uzsverot, ka tās ieskatā vakcīna ir gan droša, gan pietiekami efektīva, ja pat ļoti efektīva. Bet kas notiek, ja Eiropas zāļu aģentūra šodien pasaka, nu, mums vēl īsti nav skaidrs, vai mums vajag vairāk laika lēmumu pieņemšanai, vai varbūt pasaka, mūsu ieskatā šī vakcīna nav droša? Nu, manā ieskatā šo jautājumu jāvērtē speciālistiem un jādod savu rekomendāciju, kā rīkoties. Nu, sliktākajā gadījumā tas, kas mēs jau nedēļas sākumā teicām, nedēļas nogalē mūs sasniegs Moderna vakcīnu krava, tā kā ierobežot apjomā ķersimies pie tās. Bet redzēsim, kāda būs uz šodienas dienas beigām situācija, un tad varēsim lemt par turpmāko rīcību. Jā, bet ir izstrādāts scenārijs, kas notiek, ja šobrīd uz pauzes tiek nolikts tieši šī viena ražotāja AstraZeneca vakcīnas, kas veido lielāko daļu portfeļa šobrīd Latvijā. Tas taisnība. Nu, mēs vispār vakcinācijas procesā kopumā darbojamies uz scenāriju bāzes. Šis ir nepatīkams scenārijs, bet, nu, protams, tādā gadījumā mēs turpinām šim brīdim vakcinēšanos ar tām vakcīnām, kas mums ir. Tas būtu pirmais variants. Nu, un otrais variants, protams, vērtēsim, kā šī situācija attīstās. Es godīgi sakot domāju, ka AstraZeneca visā drīzumā jau būs atkal lietošanā, un mēs varēsim vakcinēt pilnā jaudā tik, cik mums vakcīnas ir piegādātas. Jā, nu skaidrs, tātad šodien gaidīsim Eiropas zāļu aģentūras šo ziņojumu, bet nu varam redzēt, ka vakcinācijas procesa kopumā rada stresu iedzīvotāju vidū. Latvija proporcionāli iedzīvotāju skaitam saņēmums par 61% mazāku vakcīnu pret COVID-19 devu, tā ziņo Igaunijas sabiedriskā raidorganizācija. Vakar tiek zināms, ka Pfizer un BioNTech vakcīna piegādās papildu 10 miljonus vakcīnu. Tās tiks izmantotas, lai aizpildītu iztrūkumus 6 Eiropas Savienības dalību valstīs, tostarp arī Latvijā, vai šobrīd ir zināms, kāds apjoms no šī papildu pieveduma būtu atvēlēts Latvijai? Un kad? Šīs ziņas no Eiropas ir cerīgas. Mēs ar ministru prezidentu un ārlietu ministru esam pēdējo nedēļu laikā ļoti daudz darījuši, lobējuši un cīnījušies aizkulisēs kopā ar mūsu vēstniecību Eiropas Savienībā, lai šāds atbalsta mehānisms būtu. Bet līdz tam vēl jānonāk. Tas vēl nav nolemts līdz galam. Tā kā mēs turpināsim par to iestāties. Par konkrētiem daudzumiem šobrīd es nevaru vēl runāt, bet tam būtu jābūt kompensējošam attiecībā uz to vakcīnu apjomu, kuru mēs nesaņēmām pirmajā ceturksnī iepratīm citām valstīm. Vienlaiks var pateikt, ka starp vakcīnu izlietojuma ziņā no saņemtām kravām mēs gan esam starp Eiropas labākajām valstīm. Jā, pēc divām nedēļām būtu jābūt gatavam masveida vakcinācijas plānam. Mūsu valstī vakcinācijas pakalpojumu sniedzējs sākuši sarunas ar pašvaldībām par cilvēku resursu nodrošināšanu. Ko rāda pirmie sarunu rezultāti un vai ir pārliecība, ka būs kas vakcinē? Es esmu pārliecināts, ka būs kas vakcinē. Jebkurā gadījumā mums jāreikinās, ka vakcinācijas centrus mēs būsim gatavi vērt vaļā no aprīļa sākuma. Te pašā laikā tos faktiski mēs vērsim vaļā atbilstoši vakcīnu piegādēm, atbilstoši nepieciešamībai uzsākt liels jaudas vakcinācija, jo nu, tāds tukšs centrus jau mēs vaļā nevērsim. Bet šobrīd viss iet uz to pusi, ka viss būs kārtībā. Tā kā vakcinācija kopumā sekmējās, ja mēs tā paskatāmies. Mēs esam vakcinējuši lielāko daļu mediķu, mēs esam vakcinējuši ap 70% sociālās aprūpes centru darbinieku un iedzīvotāju. Senioru vakcinācija ir sasniegusi aptuveni 20% no iedzīvotājiem virs 70 gadu vecuma. Tā kā soli pa solim mēs virzamies uz priekšu. No nākamās nedēļas mēs esam paredzējuši sākt arī hronisko pacientu vakcināciju visās vecuma grupās, un tas ir ļoti svarīgi pasargāt arī šo iedzīvotāju daļu. Jā, nu šobrīd ļoti būtisks jautājums tomēr ir par to, cik lielā mērā cilvēki uzticas vakcīnām. Un šī AstraZeneca vakcīnu apstādināšana kaut vai uz laiku, gaidot Eiropas zāļu aģentūras atzinumu, diezgan spēja sāpīgi ir iesitusi daudziem.
arī spriežot pēc sociālo tīklu ierakstiem, tad daudzi dalās ar informāciju par to, ka viņu radinieki, vecāki ir pateikuši nē, AstraZeneca mēs vairāk nepotēsim, nepiekritīsim un gaidīsim kaut ko citu. Esat domājuši, ko šobrīd darīt, lai uzticamību atgrieztu? Nu, mēs esam kaujas gatavībā arī ar informācijas kampaņu. Mums ir lieli plāni attiecībā gan uz televīzijas rullīšu rādīšanu, gan attiecībā uz drukas dažādu materiālu izplatīšanu, lai mums būtu cilvēku paskastēs nonākt arī oficiāla informācija, nevis tikai vakcīnu noliedzēja drukātas brošūras, kā tas šobrīd notiek. Šai saistībā mēs esam vēršušies arī valsts policijā par vildu ziņu izplatīšanu. Tā pašā laikā mani sasniedz arī dažādas citas ziņas par to, ka sociālajos tīklos cilvēki aicina tomēr vakcinēties ar AstraZeneca pret parakstu, ja vēlās. Nu, mēs to, nu, protams, nevaram ļaut, jo speciāli šobrīd rekomendē nelietot šo vakcīnu. Bet kopumā viedokļi Latvijā ļoti dažādi un mūsu uzdevums, mūsu kā vakcinācijas projektu vadītāju uzdevums ir palīdzēt svārstīgajiem nonākt pie informētu lēmumu, kas ir balstīts uz patiesu informāciju, uz zināšanām par vakcīnām un to drošumu, nevis uz izplatītiem meliem, vai tie būtu sasnieguši cilvēku sociālos tīklos vai kā citādi. Šādu kampaņu nevajadzēja jau kādu labu laiku atpakaļ uzsākt, ņemot vērā, cik šī antivakcinēšanas kustība ir spēcīga. Nu, mēs esam šo vakcinācijas informācijas kampaņu veikuši, nu, tiksim, lielākā vai mazākā mērā jau tos pēdējos divus mēnešus, ko esmu amatā, bet, nu, tas, ka droši vien būtu visā Eiropā bijis vēlams nopietnāk pievērsties tādiem, nu, pret melu kampaņām jau labi sen, nu, to droši vien šobrīd daudzas valdības var sev kost pirkstos. Mēs arī. Jā, neskatoties uz to, ka pat labam sarūk 14 dienu kumulatīvais saslimstības ar COVID-19 radītājs uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju, 7 dienu saslimstības radītājs pieauga jau divas dienas pēc kārtas. Vai valdībā vajadzētu pārskatīt šobrīd noteiktās drošības normas valstī? Jāsaka, ka vakar es vērsu valdības vadītāju un savu kolēģu ministru uzmanību uz šo apstākli, ka patiešām dienu pret dienu nedēļas ietverā mēs divas dienas pēc kārtas redzam tādu palēcienu, un tas ir brīdinājuma signāls, jeb kā vakar es teicu sarkanā lampiņa. Tā kā šodien valdībā es virzu izskatīšanai tos kritērijus, lai valdība tos apstiprina, pie kuriem mums būtu nekavējoties jārīkojās. Proti, ja pieaugums saslimstības rādītājus ir tāds un tāds, ja, vai, teiksim, ja gultu aizpildījums pārsniedz 70% īpaši intensīvās terapijas gultu, tad mums ir nekavējoties jāpieņem lēmumi par prasību pastiprināšanu. Bet šodien tas vēl nebūtu jādara. Šobrīd ir jāvēro situācija, šodien būs trešā diena, vērosim, kāda notikuma attīstība. Cik šobrīd gultas ir aizņemtas slimnīcā? Šobrīd ir mazāk par 70%, caurmērē 60-65%, kā kurā, bet tā kā Latvijas veselības aprūpes sistēma šobrīd ir labākā situācijā, nekā tā bija janvārī, būtiski labākā, bet, protams, ka nav pamata šobrīd arī atslāpt un ļaut notikumiem ritēt savu gaitu. Mēs redzam, kas notiek Igaunijā. Igaunija sasniegusi atkal jaunas saslimstības rekordus. Saslimošo skaits Igaunijā, kas ir mazāka valsts nekā Latvija, šobrīd slimnīcās ir lielāks nekā Latvijā, absolūtos skaitļos. Tā kā, diemžēl, tur iet ļoti grūti. Mēs nedrīkstam nonākt tur. Kādu drošības pasākumu tiktu pastiprināt vai ieviesti no jauna, ja gadījumā slimnīcu gultas tiktu aizpildīts par 70%? Jebkura drošības pasākuma mērķis ir panākt, lai cilvēki nesatiktos ārpus sava tāda šaurā loka, ja, lai šī slimība nevarētu izplatīties starp dažādām cilvēku grupām. Tas, kas ir jānovērš, ir cilvēku pulcēšanās darba vietās, cilvēku pulcēšanās ārpus darba laika savā privātajā dzīvē. Droši vien tas varētu būt saistīts ar pirmsskolas izglītības iestādēm, kuras turpin šobrīd pagaidām darboties it kā dežūra režīmā, bet tomēr pienāk ziņas, ka bērnus uz dārziņiem ved, nu, lielā skaitā. Tā kā šīs ir vietas, kur saslimstība reāli notiek. Mums katru dienu pienāk ziņas par to, ka ir saslimstība bērndārzos, ka bērni saslimst no pedagogiem un otrādi. Tā kā šis jaunais vīrus paveic raksturīts ar to, ka arī bērnu un jauniešu vidū pastiprināt izplatās šī saslimšana. Ministra kungs, tas, ko jūs sakat, izklausās pēc potenciāla aizlieguma iziet no mājas bez kritiskas vajadzības. Vakar man bija sazvans ar Baltijas kolēģiem, Baltijas ministriem. Mēs to darām reizi divās nedēļās vai biežāk. Un arī Lietuvas kolēģis stāstīja par to, kas viņiem vēl ar vienu notiek. Un viņiem arī ir reģionālā pie, mums tā darbojās skolu jautājumā. Viņiem vēl ar vienu reģionālā pieeja attiecībā uz pārvietošanās ierobežojumiem. Un tajos reģionos, kur viņi, kā saka, ir sarkanais vai melnais, ir ļoti augsta saslimstība, no šiem reģioniem viņi cilvēkiem neļauj braukt uz citām pašvaldībām.
Es nezinu, vērtēsim, lai speciālisti piedāvā. Mans uzdevums ir šodien valdībā lūgt kolēģis uzdot operatīvās vadības grupai, Cickovas kunga vadībā, sagatavot pasākumu kopumu, kurus mēs varētu saprātīgi ieviest tajā brīdī, ja situācija pasliktinātos. Bet šāda iespēja pastāvis no jums, saprotu? Mēs esam minējuši, protams, epidemiologi ir uzskaitījuši dažādas pasākumas, teiksim tādu no ēdienu karti ar pasākumiem, kurus ievies, tad, ja situācija paliek vēl nopietnāk. Un kā viens no tādiem galējiem pasākumiem, protams, ir pārvietošanās ierobežojumi, tādu vai citādu, lielākā vai mazākā mērā, reģionālā līmenī vai kā citādi. Bet tad to noteikti tikai atkarībā no slimnīcas gultu piepildījuma vai vēl no kādiem citiem faktoriem atkarībā? Galvenais faktors ir saslimstības kopējais līmenis. To mēs vērtējam pēc 14 dienu rādītāju, bet tāpat, ja mēs redzam, ka divu nedēļu griezumā saslimstības rādītājs mainās, teiksim, vairāk par 20%, tas ļoti, ļoti nopietns signāls. Jā, sekosim līdzi. Un vēl sarunas noslēgumā jautājums par to, ka koalīcijas partijas konceptuāli atbalstījuši virzību uz mediķu atalgojumu finansēšanas jauno modeli. Tiesa par nepieciešamo naudas apjomu gan vēl tiks diskutēts. Kad varētu nonākt pie kopsaucēja šajā jautājumā? Mēs esam iesnieguši uz valdības sēdi šodien divus ļoti nopietnas konceptuālas jautājumus. Man gan dara bažīgi tas, ka šis pats svarīgākais jautājums, kas ir jaunais mediķu atalgojuma modelis, kas sakārto to atalgojumu sistēmu Latvijā, kurā ir ieguldīts milzīgs darbs, kas ir izstrādāts visi iepriekšējā gada laikā, tostarp ministru prezidenta uzdevumā. Viņš faktiski uzdev Ilzei Viņķelei izstrādāt šādu mediķu algu modeli. Šis ziņojums vēl valdības sēdē nav iesniegts, un es domāju, ka tas ir saistīts ar Finanšu ministrijas iebildumiem, jo tur vienoties mums tā arī nav izdevies. Finanšu ministrija iebilst pret to, ka šāds algu reforma paredz nākošajos gados, 5 gados papildu finansējumu no valsts budžeta. Nu, jāsaka, tad, kad mēs lūdzam naudu, tad mums saka parādīt reformas. Mēs sagatavojam reformas, un mēs saka, nevaram virzīt reformas, jo tas prasa naudu. Nu, tā situācija ir absurda, un es ceru, ka mēs varēsim panākt politisku vienošanos, un šī valdība varēs nosūtīt mediķiem skaidru signālu, ka mediķi ir vajadzīgi un ka mediķi var paļauties uz atbalstu ne tikai krīzē, ne tikai Covid laikā, tad, kad viņi mūs glāb mūsu veselības un dzīvības, bet arī ikdienā pēc tam, kad krīze būs pārvarēta. Vai jūs esat... Šodien tas tāds dziļi simbolisks solis. Vai jūs esat pārliecināts, ka šis modelis ir pēc tādiem vislabākajiem iespējamajiem principiem tieši darbinieku labā izstrādāts, jo mediķus pārstājošā arodbiedrība ir kritizējusi, saka, jaunākajam medicīnas personālam krietni samazināsies atalgojums, vairāk birokrātijas, nav arī īsti skaidrības par to, vai tiešām ārsti arī saņems vairāk, kā viņi sagaida. Nu, redziet, jūs esat šajā gadījumā izvēlējušies pieminēt vienu negatīvo viedokli. Tas droši vien kopumā mediju vidē nav neraksturīgi, bet ir vesela kaudze pozitīvu viedokļu. Šo modeli atbalsta māsu asociācija, kas ir ļoti daudz strādājusi, Latvijas ārsta biedrība, kas ir daudz strādājusi pie šī modeļa tapšanas, jauno ārstu asociāciju un citas mediķu organizācijas, lielo slimnīcu asociāciju. Nu, tā kā man pat pietrūkst laiku uzskaitīt visas organizācijas, kuras ir cieši piedalījušās un atbalstījušas šo reformu, kas redz, ka tiks sakārtotas attiecības starp dažādām ārstu mediķu kategorijām savstarpēji noteikts. Skaidri, kā top viena mediķa slodze, cik par to vajadzētu saņemt naudas, kāda ir mērķa alga, uz kuru būtu jātiecās. Tā kā šī ir principiāli svarīga un ļoti labi sagatavota reforma, kura ir nepieciešama Latvijas medicīnas nozarei. Jā, par cik tad procentuāli pieaugs ārsta alga gadu laikā? Šobrīd tie lēcieni bijuši ļoti lieli, respektīvi tā nozare bija tik vāja finansēta, ka pēdējos 2 gados ieguldīt ļoti lielu līdzekļu, par to paldies visai valdībai, koalīcijas partneriem. Bet lai virzītos tā dēvēto mērķa alga, kura būtu indeksēta, ja atsaistīta pret vidējo algu kopumā tautsaimniecībā, tad, teiksim, ārsta algai vajadzētu būt aptuveni, teiksim, 2,7 reizes lielākai mērķa algai nekā šis te vidējais atalgojums tautsaimniecībā. Un uz turien vēl ceļš ejams. Nu, caurmērā nosacīt, tie būtu tādi aptuveni 10-15% gadā būtu jāliek klāt pie mediķu algu likmēm atkarībā no tā, kurā kategorijā mēs skatāmies, vai tas būtu māsas vai māsu palīgi vai ārstu palīgi, lai mēs varētu pietuvoties šim mērķa algas lielumam, teiksim, šo te 5 gadu laikā, kas ir iezīmēti mūsu piedāvājumā.